Re, viss ēters ir te! Pēc vairāk nekā mēnesi ilgas pauzes skatītāji un mākslinieki satikšanās prieku klātienē piedzīvojuši Latgales vēstniecībā Gors. Tur spēlēta teātra izrāde, kurai gatavojoties aktieri pirmos mēģinājus aizvadījuši attālināti tiešsaistē. Izsūtījums uz Sibīriju, bezgalīga ilgošanās un mīlestības meklējumi. Tās ir galvenās vērtības, kas caurvī režisora Dimitrija Petrenko iestudēto Lietuvas dramaturga Marijus Ivaškeviča lugu Mališ. Ar šīs lugas izrādi Latgales vēstniecība Gors jau atkal vērusi vaļā durvis kultūras pasākumiem klātienē pēc aizvadītā tā saucamā lockdowna. Un pirmie, kas šeit kāpa uz skatuves, bija Liepājas teātra aktieri. Šis vēl bija pirms Covid laika verķis. Jā, diezgan ilgsināts. Mēs pat Zoomā, pirmais Zoom mēģinājums mums bija, man liekas, teātrī šis. Es jau Kasparam stāstīju, ka man tā sajūta ir, ka mēs nodarbojamies ar kaut ko tādu, ko kādreiz cilvēki ir darījuši un izliekamies, ka to joprojām darām. Cita tā atmosfēra ir ap to teātri. Līdzīgi kā aktieriem atgriežoties zālē, kurā ir skatītāji, īpašas sajūtas visas izrādes laikā nepamet arī tās apmeklētājus. Esmu noilgojusies. Nu, teiksim, maska traucē, jā, bet nu, ļoti patīkama sajūta. Paldies! Paldies Liepājas teātrim, kurš atbrauc arī tādā laikā. Lai gan jau sākotnēji bija paredzēts, ka izrāde Mališ notiks Latgales vēstniecības Gors mazajā zālē, kurā ietilps 200 apmeklētāji, atbilstoši šobrīd spēkā esošajiem COVID-19 ierobežojumiem, to varēja apmeklēt vien aptuveni 100 cilvēki. Limitētais apmeklētāju skaits ir tikai viens no izaicinājumiem, ar ko šobrīd jārēķinās kultūras iestādēm, taču pāri tam ir prieks par iespēju rīkot pasākumus klātienē. Jāsaka, ka runājot par šīs dienas momentu, mums nekas tāds īpaši vairāk, manuprāt, pat nav jādara, jo personalizēt biļetes mēs esam raduši arī iepriekš. Atgādināt cilvēkiem par sejas maskām tieši tas pats, ja cilvēki pērk biļetes pēdējā brīdī. Un tas mums ir liels izaicinājums, domājot, cik būs piepildīta vai nebūs piepildīta zāle. Cilvēki dažādu iemeslu dēļ baidās nākt. Nevar nākt un nevar ir dažādi iemesli, ne tikai vakcinācija, varbūt kādam arī pat finansiālais apsvērums ir kļuvis ļoti svarīgs. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.